Oļegs, sveicināts mājās. Čau. Sveiks. Tavu īsākais izbraukums uz Eirolīgu? Absolūti īsākais, jā. Eirolīga Rīgā tici tam? Grūti noticēt, bet nu, tas ir vienreiz ir iespējams tomēr. Nezinātājiem pastāst, kas ir Eirolīga? Eirolīga? Labākais basketbols, interesantākais basketbols un es domāju, ka gudrākais basketbols. Šmita un Kauņa Žalgiris mājas spēļu grozi. Viens no nosacījumiem, lai šī spēle varētu notikt, bija nepieciešama Eirolīgas standartiem atbilstoši grozi. Tie speciāli šim vakaram tika atgādāti no Kauņas uz Rīgu. Šmits šī sezona Žalgiris 12 mājas spēlēs izcēlēs ar 133 punktiem. Sezonas statistika liecina, ka izbraukumā viņam veicies labāk. Šmitam Eirolīgā vēl jāizvada 11 cīņas, un tad viņš kļūs par spēlēm bagātāko latvieti kontinenta prestižākajā kluba turnīrā. Bet līdz rezultatīvākā basketbolista statusam vēl pietrūkst 271 punkts. Kopumā Eirolīgā spēlējuši 23 latvieši, 9 aizvadījuši vairāk par 50 spēlēm. Un 4 vīri no šī saraksta izmanto iespēju Eirolīgas basketbolu vērot klātienē Arena Rīga. Ticēja, ka FS kādreiz varētu spēlēt Rīgā? Nu, atklāt nē, bet baigi forši, baigi forši. Zini, kas baigi forši, kad beidzot es atnāku uz arēnu Rīgu, un es skatos tādu basītu un domāju, ok, nu, tas ir basīts, tas ir. Prieks mans, tas ir labākais basketbols. Kāpēc? Grūti pateikt, varbūt tāpēc, ka neesmu spēlējis NBA, bet man liekas daudz sakarīgāks komandas spēle, viss ir izdomāts vairāk, nav tik daudz individuālā meistarība, vairāk ir komandas basketbols, un tas man daudz vairāk tīkams. Kāda ir agresivitāte laukumā, uzbrukuma aizsardzībā, ātrumi, nezinu, kļūdas aizsardzībai nepiedot, brīvu metienu, gandrīz viss ir iekšā, tā kā nu, tā arī ir tā atšķirība. Tas, ka te katrai spēlē ir šausmīgi liela nozīme, ja mēs tur gribam vēl kaut kādus salīdzinājumus ar Nacionālajiem basketbola asociācijām un Eirolīgu, tad Eirolīgā skaidrs, ka katra spēle ir kā uz nāža asmeņiem. Komandas cīnās pa uzvaru un tā uzvara var maksāt ļoti daudz turnīru beigās. Reāli kaut kāds nu, 14-16 komandas pretendē uz astoņnieku. Jā. Un katra spēle ir svarīga, every game matters. Jā. Tā kā... Es tikai skatos principā ceturtdienās, piektdienās Eirolīgā. Man ir dators, televizors, ja? Un skatāmies abu dēlu, analizējam. Ja? Nu, izdzīvošana katru dienu, katru vakaru un cik blīva turnīra tabula pēdējā laikā ir bijusi, kad 10 komandām būtībā ir vienāda bilance un 6 mēnešu laikā 8 treneri ir zaudējuši savu darbu, kas vien norāda par to, cik liels ambīcijas ir katram klubam un tas ir Nu, Eiropas labākais basketbols, katra spēle kā finālspēle, tīpaši savā laukumā. Kā tu atceries to laiku, ko tas tev saistās? Tieši Eirolīgas turnīrs ar atmosfēru, ar basītu? Nu, man tas saistās ar to, kad man Saulis Tomergs vienmēr teica, ej, tagad nāks tas centrs, viņš saņem tik un tik, viņš šķiet skaitās labāks. Un tev viņš ir jāiz*** varētu tā teikt. Un te es gāju un centos. Kambalam pirms spēles īpaša satikšanās ar Anadolu FS komandas ģenerālmenedžeri Alperu Yilmazu. Abi bija komandas biedri Stambulā pirms vairāk nekā 20 gadiem. You know, when you are a teammate, you are always... Ja esi komandas biedrs, tad tas ir uz mūžu. Visus latviešus, ko pazīstu, ir ļoti jauki cilvēki, īpaši Kaspars. Especially Kaspars is very special for me. Mums bija ļoti foršs laiks kā laukumā tārpustā. Zinu, ka viņam dzīvē bijuši grūti brīži. Viņš man ir ļoti īpašs. Ceru, ka varēšu viņam palīdzēt visu dzīvi. I can help him during his whole life. Parasti pēc basketbola karjeras vairāk atceries notikumus ārpus basketbola. Kaspars ir ļoti baudāma personība arī ārpus laukuma. Mūsu komandā viņš pārspēja Eirolīgas rekordu. Ļoti labi atceros to dienu. Spilgti atceros treniņus, kopīgās vakariņas, iedzeršanas. Pārāk daudz lielisku atmiņu. You know, too many good memories.
Zīmīgi, ka pēc spēles Kasparam bija iespēja satikt Šeinu Larkinu, kurš pirms 5 gadiem guva 49 punktus, pārspējot Kambalas uzstādīto Eirolīgas rezultativitātes rekordu. Kopš 2001. Gada latviešu rekordu bija atkārtojuši 3 basketbolisti, bet pārspēts tas netika 18 gadus.